Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis 5. Nodaļā. Jēzus saka, patiesi, patiesi, es jums saku, kas manus vārdus dzird un tic viņam, kas man ir sūtījis, tam ir mūžīgā dzīvība un tas nenāk tiesā, bet no nāves ir pārgājis dzīvībā. Patiesi, patiesi, es jums saku, nāk stunda, un tā ir jau tagad, kad mirušie dzirdēs Dieva dēva balsi, un tie, kas būs dzirdējuši, dzīvos. Tāpat kā tēvam ir dzīvība sevī pašā, viņš devis arī dēvam, lai tam būtu dzīvība sevī pašā. Viņš tam devis varu arī tiesāt, tādēļ, ka tas ir cilvēka dēls. Nebrīnieties par to. Jo nāk stunda, kurā visi, kas ir kapos, dzirdēs viņa balsi un izies ārā. Tie, kas darījuši labu, celsies augšām dzīvībai, bet tie, kas darījuši ļaunu, notiesāšanai. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitījumus Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Šodien noslēdzas baznīcas gads. Simbolisks brīdis, robežšķirtne mūsu katra un visu kopējā garīgā ceļā, varbūt pat labāk teikt lielā ceļojumā. Cik daudzi tad no mums ir pazīstami ar ceļojumiem? Cik daudzi no mums pēdējā gada laikā ir bijuši kādā lielā ceļojumā? Varbūt kādam no jums, kuram grūti kustēties un pārvietoties, liels ceļojums ir tikt līdz baznīcai vai tuvējam veikalam. Citam varbūt līdz kādiem radiniekiem tuvējā pilsētā vai laukos. Citam liels ceļojums ir doties uz kaimiņu valsti, bet vēl citam doties pāri stundu ilgā lidojumā, bet vēl kādam doties uz otru pasaules malu, citu kultūru, pilnīgi citu klimatu un civilizāciju. Bet vai būtu kāds būdams ceļojums, vienmēr ir vai no iepriekš labi jāpārdomā, vai arī jādodas ceļojuma piedzīvojumos uz labu laimi, tomēr ceļojums vienmēr ir apzināta darbība un izvēle. Ceļojumā dodas, nevis attopas. Pat mums daudziem pazīstamajam Haroldam Frajam ceļojums sākās, kad viņš tomēr pats novēma doties pie savas kvīnijas Henesijas. Kaut arī izgāja no mājām viņš Jēzenēs un ar nodomu tikai iemest vēstu. Iedomāsimies, ka šodien mēs esam lieva ceļojuma beigās. Šis ceļojums ir ilgis veselu gadu, baznīcas gads. Tas ir daudz. Vai arī man patīk doties ceļojumos, tomēr gada ilgs ceļojums ir grūti aptverams. Divas nedēļas, labi, trīs nedēļas, nu labi mēnesis, tas jau kaut kā īstenojami var būt, bet gads. Pie tam te ir un nevis par vienkārši kaut kur dzīvošanu vienu gadu garumā kādā citā vietā, bet par ceļojumu. Nu, laikam gada ilgs ceļojums var būt tikai ceļojums apkārt pasaulē. Man tāds patikt. Varbūt es pat gribētu savā mūžā tādu īstenot. Tāds sapnis. Bet pārsteidzošais ir, ka mēs katrs varam tādu īstenot un to jau daram, jo šāds ceļojums gada garumā apkārt pasaulē ir ceļojums cauri baznīcas gadam. Pasaulē, kuri apkārt ceļojam baznīcas gadā, tā nav gluži tā, ko piedzīvojam ikdienas. Taču arī nepārāk citādāk kā tā, ko piedzīvojam ikdienas. Varbūt teikšu tā ir viena pasaule, kura atrodas pāris pakāpienus zemāk nekā mums ierastā. Taču tikai pāris pakāpienus zemāk. Neiedomāsimies, ka garīgais ceļš atrodas kaut kur augstu debesīs vai dziļi apziņas dzīvēs. Garīgais ceļš ir tā pati mūsu dzīve, tikai pāris pakāpienus zemāk. Vai arī augstāk, būtībā vienalga, jo pakāpieni te ir metafora. Baznīcas gada ilgais ceļojums apkārt pasaulē ir ceļojums nezaudējot piesaisti realitātei. Tas balstās realitātē un tiecas pēc realitātes. Līdzīgi, kā kad jūs nokļūstiet
citā no savējā sašķirīgā zemē un kultūrā. Ar to saskaroties, ar to citu zemi, citu kultūru, ar tās smaržām, paradumiem, garšām, nesaprotamo valodu, viena iespēja, kā izietam cauri, ir ieslēdzoties sevī, savas kultūras kūniņā, aizsadzoties no visa nesaprotamā, biedējošā, it kā naidīgā, iegrimstot sevī, ejot tikai uz pazīstamajiem McDonaldiem, iegrimstot lūkšanā, aizvarot acis, vai nekas tev netraucē, iegrimstot no mājām paņemtajās siermaizēs. Nu kā tādam burbuvim izvaļoties cauri tai jaunajai un atšķirīgajai zemei, kultūrai, pieredzei. Arī tā mēs varam izvēlties cauri baznīcas gadam. Noslēgušies tajā, ko zinām, ko saprotam, ko pieņemam, kur jūtamies komfortabli, kā tādi burbuļi, kur palikuši elpot savu gaisu, domāt savas domas, kā tādi vērotāji un vērtētāji, kas veļas cauri adventam, Ziemassvētkiem, ciešanu laikam, lieldienām, vasarasvētkiem un skat, ātri vien izvēlušies cauri arī līdz mūžības svētdienai, ceļojums beidzies, siermaizi sapēsts, viss vajadzīgās lūkšanas noskaitīts, tik nevar saprast vai par kaut ko vai pret kaut ko, ko redzējām šajā ceļā. Visā tajā, kas vīdēja mums garāmais tās burbuļu sienas. Taču baznīcas gads, šis ritms un cikls, tāpat kā dzīve ar savu ritmu un cikliem, mums māca, ka visiem burbuļiem ir lemts pārsprākt. Un tas nav nec sots, nec negadījums, bet liktenis. Tā tas vienkārši ir, ka dzīvē un arī baznīcas gadā pienāk brīdis, kur visi mūsu rūpīgi veidotie burbuļi, kuros droši un ticīgi veļamies cauri dzīvē pārsprākst. Un tad mēs iegāžamies. Nec sagatavoti, nec ekipēti, nec to gaidījuši. Tieši visa tā vidū, kas ir īstā realitāte, īstā dzīve, nenogrimēta, neizskaistināta, neapvīmēta ar ilūzijām. Tas ir apmēram tā, kā piemēram vienam neiesveidītam rietumniekam piepeši iegāsties vienā ņudzošā, dzīvā, smaržu, garšu, balsu, kviedzienu, drūzmas un grūdienu krustu šķērsu pārbīvētā arābu tirgu. Nu tad arī beidzot ceļojums ir sācies pa īstam. Ir notikusi neizbēgamā saskaršanās ar realitāti. Tu esi nokāps pāris pakāpienas zemāk par sevi, savu viedoklu, savu stāju, savu ticību, savu vienmēr pareizo dzīves nostāju. Tu esi nokāps pāris pakāpienas zemāk par dzīvi, kurā vienmēr viss notiek, kā tu to vēlies, un baznīcas gada ceļojums apkārt pasaulē var sākties. Jo baznīcas gadā, tāpat kā jebkurā lielā ceļojumā, ir jāņem vērā Hermaņa Heses Sidhartā teiktais. Katras patiesības pretstats ir tikpat paties, kā pat patiesība. Citiem vārdiem, katra patiesība, kas tiek izteikta tikai vārdos un ietīta vārdos, ir vienpusēja. Bet pasaule mums apkārt un mūsos nekad nav vienpusēja. Ir tīpaši tā, kas atrodas pāris pakāpienu zemāk. Baznīcas gads šodien ir beidzies. Ir mūžības svētdiena. Un varbūt tieši tāpēc mūžības svētdiena. Nevis vai mēs tikai padomāt par nāvi un to, kas būs pēc nāves, veidojot par to katrs savu burbulu, bet gan pajautāt sev. Vai un kā šajā gada ilgajā ceļojumā, kurš nu ir aiz muguras, vai un kā es esmu pieskāries mūžībai, elpojis mūžību, piedzīvojis nebeidzamā, bezgalīgā, neizsakāmā prieku un cerības pārpildītā dvašu, satvērs pavidienu, dzirdējis neizsmaļamā balsi, noti, saredzējis mūžīgi mūsu mīlošā toni savā krāsu paletē. Vai varam teikt, jā, šī ir tā svētdiena, kur es varu padomāt par visiem tiem mūžības mirkļiem, kurus esmu pieredzējis šajā garajā ceļā, kas sākās pagājušā adventā. Un ja esmu, tad kā? Un kur? Un ar ko? Un kādā veidā? Kas ir bijuši tie manis un mūsu redzamie un neredzamie pavadoņi, kur ienesuši mūžības dzirksti mūsu ikdienā? Un kur ir bijušas tās mazās durtiņas un lodziņi, kuriem neesam aiztiegušies garām kā turistu pūļi, un pa kuriem esam sajutuši to lielo un skaisto, par ko viss vēl tikai top un uz kurien viss vēl tikai dodas?
Jā, tas varbūt ir tas lielais jautājums. Vai esam šo baznīcas gadu nostaigājuši kā turisti, kaut arī vislabākā gida pavadībā un uzraudzībā, vai arī kā ceļotāji, zinātkārie un atvērtie meklētāji, vēnie domātāji, jaunie pieredzēji atvērtie jutēji, kā šī ceļa mīlētāji, kā tā visa, ko ceļā sastapām, cieņpilni un pazemīgi līdzdalībnieki. Kāds ir bijis katra mūsu ceļojums cauri baznīcas gadam? Kāds tas ir bijis mūsu draudzai, arī mūsu baznīcai? Un tomēr, vai kāds arī tas nebūtu, tā labā ziņa ir, ka tas ir ritms un cikls. Tas sākas atkal, jau nākam svētdien. Vai arī kāds būtu vilšanās sajūtas un mīls, ka tas nebija tā un tas nebija tā, baznīcas gada beigas ir vienlaikus jauna baznīcas gada sākums. Baznīcas gads ir apaļš. Arī mēs mācītāji nu pat esam atgriezušies no kāda salīdzinošu lielu ceļojumu. Tāpēc varbūt kādu no jums nevarēja mūs sazvanīt šajā nedēļā. Un ko gan mēs būtu varējuši palīdzēt? Kādreiz ir tā, ka tu paliec viens un tev ar visu jātiek galvā pašam. Un arī šī pieredze pieder pie ceļojuma. Un es sacīšu tā, kad es esmu ļoti savā dzīvē pateicīgs, nevis par tām pieredzēm, kur blakus bija kādu, kuriem paprasīt padomu vai sagaidīt atbalstu īstā brīdī, bet kad biju viens. Un nebija uz ko paļauties. Kad tev bija jātiek galā, grib vai negrib. Atceros vidusskolas laikā savas nakts dežūras slimnīcā, kur tu biji viens ar visu, kas tev varēja nākt priekšā vienā slimnīcas uzņemšanas nodaļā. Vai arī kaut kur kādā tālā zemē, kur tieši tev bija uzticēta atbildība, piemēram, par grupu ar jauniešiem, kurus tu ved uz kādu tezē tikšanos Eiropā. Nu, tas dod zinām pieredzi. Tas dod zinām dzīves izjūtu. Ko mēs pieredzējām savā ceļojumā? Sastapšanos ar jaunām pasaulēm. Pie tam mēs bijām vietā, kur šīs pasaules iet krustu šķērsu, vien otrē cauri. Fiziskas grūtības, neziņa, kas mūs sagaida, izbrīna par to, kā viss ir, un arī bažas, kā tas viss būs tālāk. Pieredzējām to, ka ne visi cilvēki vēlas doties dzīves ceļojumā kopā ar citiem. Tā vietā, lai sastaptos viņi noslēdzas, tā vietā, lai piedotu, atminās ļauno, nesot sevī to, kas nodarīts tev, neapzināt nododot to tālāk un kļūstot par savu pārdarītāju spoguli. Jā, to, ka daudz tomēr izvēlas ceļot dažādās klasēs kārtās un šķirās, katrs paslēpies no citiem savā burbulī un savu patiesību ietēpjot tik lielos vārdos, ka pazaudē to, kas vidi cauri tavas patiesības pretstatam. Bet baznīcas gads ir ceļojums kopā. Baznīca vispār ir ceļojums kopā. Tāpēc Jēzus tik ļoti uzsvēra aizliegumu tiesāt un vērtēt, paaugstināties un censties būt pareizajam un dievbijīgajam iepratīt citiem. Tāpēc viņš raudāja par Jeruzālēm skatoties uz to no Eļas kalna, ka viņš tur redzēja nebeidzamu un nepārtrauktu reliģisku konkurenci cilvēku starpā. Kurš būs ticīgākais, kurš būs dievbijīgākais, kurš precīzāk ievēros visus noteikumus? Baznīcas gads ir ceļojums, ka mums ir nevis jāizraujās citiem priekšā, bet gan kurš jāsāk visiem kopā un jābeidz visiem kopā. Tas nav ceļojums nec katram savā burbulī, nec katrai draudzei un baznīcai savā burbulī, nec katrai konfesijai savā un beigās arī ne katrai reliģijai savā. Un vēl mēs nevaram būt tūristi. Ja mēs vēlamies baznīcas gadu piedzīvot, mēs nevaram būt tūristi. Jo katram baznīcas gada punktam, stacijai, pieturai, skatam, pagriezienam mums jāmeklē tas dziļums, kas ietērts ne tikai vārdos, uzrakstīts uz kādām šiltēm, bet visā. Krāsās, formās, tēlos, smaržās, garšās, dziesmās, mūzikā, skatos, taustē, līdzdalībā, līdzi paņemšanā. Mēs nevaram būt turisti, tāpēc, ka nevienam punktam nedrīkstam pārveikt pāri baznīcas gadā. Mums ir jāpaliek arī tajās stacijās, kas nepatīk, kur vairs palikt nav laiks, jo plāns dzen. Mums jāpaliek arī tajās stacijās, kas uztrauc, kas modina nepatīkams izjūtas vai atsauc kādas atmiņas. Jo katrs posms baznīcas gadā ir labs. Neviens nav lielāks, neviens nav mazāks, neviens nav svarīgāks vai nenozīmīgāks. Jo viņi visi
ir savienoti ar baznīcas gada centru, ar Kristu, ar neizsakāmo mūžīgo, patieso, bezgalīgo. Un baznīcas gads ir ceļojums, kurā mēs piedalāmies. Mēs nevis deju vērojam, bet dejojam. Mēs nevis fotografējam skatu, bet to baudam, un ja vien varam, dodamies atklāt, kas šajā skaistumā slēpjas. Mēs nevis sajūsminamies par garšvielu krāsām, bet ēdam to, kam tās piemestas klāt. Un tas nekas, ka acīs asprāks tasaras, tas nekas, ka garš kaut kāda tāda, ka vajag kaut kur dabūt ūdeni vai kabats vakatiņu vai sāk deguns tecēt. Tas nekas, ka tajā dejā nezinām soļus, izskatāmies smieklīgi klūpam aiz kāda akmeņa, sasvabinām savus dārgās kurpes. Varbūt baznīcas gadā tās kurpes vispār jāvelk nost, jo baznīcas gads ir ceļojums basām kājām. Vai tu justu, vai tev sāpētu, vai tev durtos, vai tu nevarētu skriet pārāk ātri. Vēl baznīcas gads sastāv no svētkiem. Mēs sākam ar pirmo adventu un beidzam mūžības svētdienā. Un baznīcas gads mums jautā, kā tas ir, vai mūsu dzīve arī sastāv no svētkiem, vai arī no apnicīgiem pienākumiem, nastām un tamlīdzīgi. Baznīcas gadā katra svētdiena ir svētki. Vai arī mums tā ir, ka katra brīvdiena ir svētki? Vērts padomāt, ka svētki ir baznīcas gada īstā stūre un kompas. Jaunas enerģijas uzvādes brīži, nonākšanas saskarsmē ar sevi, kaut kā jauna tapšanas brīži. Baznīcas gadā mēs mācāmies nepazaudēt šo svētku svinēšanas dimensiju no mūsu dzīves, kurā laiks ir nauda un kurā mēs visbiežāk paši esam uzkrāvuši daudz smagas nastas. Jā, cik bieži mēs esam svētkus upurējuši darbam un saviem pienākumiem, bet mūžība ir daudz vairāk saistīta ar svētkiem nekā ar darbu. Beigu beigās, kas tad bija tā reformācijas pamatdoma, par kuru pirms pāris nedēļām runājām? Dievs aicina mums nevis censties būt labiem, pareiziem, atbilstošiem, bet svinēt viņa žēlstības pārpilnību, kas jau ir tagad. Nevis pelnīt un izpelnīties, bet ticēt, ka esam mīlēti un pieņemti. Ir ļoti labi, ka mēs strādājam katrs to, kas mums izdodas un patīk, bet vienmēr to darot ir jāpadomā, ko mēs ar to gribam nopelnīt un kā priekšā gribam izpelnīties. Baznīcas gads ir ceļš pāris pakāpienas zemāk. Un tā ir iespēja katram mums savā pasaulē atklāt kādas dziļākas, mīlošākas, draudzīgākas, priecīgākas pasaules klātbūtnes. Mūsu katra dzīves māja atklāt jaunu, līdz šim nezināmu dārzu, kas visbiežāk sveipjās tur, kur mēs pat iedomāties nevaram. Jā, varbūt tur, kur dzīves grīda visplānākā. Daži šajā dārzā ievūst iepvanē, piemēram, dzīves vidū, bet ja mēs zinām, ka šāds dārzs ir, un viņš ir katra mūsu dzīves mājā, tad mēs varbūt varam nevis gaidīt, kamēr tur iegāzīsimies ar brīkšķi, bet mēs varam vērīgi un uzmanīgi meklēt ieju un tad veidot ceļu, kāpnes, durvis un attapties, ka mūsu dzīves māja un tās vidu atrodošais nezināmais dārs ir viens veselums, viena lieta. Dārs, kuru mēs varam atrast tikai ejot baznīcas gada ceļu. Un tāpēc baznīcas gadam cauri jāiet lēnām, vērīgi. Un jāpārdomā, kuras turismu aģentūras pakalpojumus ņemam un vai vispār. Jo dažas palīdz mums šajā ceļā iet, bet citām interesē tikai pašu peļņu. Nu, arī tā ir metafora, protams. Kā mēs sauksim šo ceļojumu baznīcas gadu? Mēs zinām, ka dažas ceļojumu kalpo atpūtai tu svilni pie viesnīcas paseinu krastiem, bārmenis pienes atspirdzinošu dzērienus, trīsreiz ēdināšanu, un tad, ja nav vairs tas izturams, tad tu kaut kur aizbrauc paskatīties. Baznīcas gads noteikti nav atpūtas ceļojums. Dažs ceļojumi kalpo izziņai. Tu krāji visādas materiālas, informāciju, fotografēji tūkstošiem bilžu, krāji iespaidus. Nu, baznīcas gads arī gluži tas nav, kaut gan jau tuvāk. Tas nav tāds izglītojošs informatīvs pasākums. Baznīcas gads drīzāk ir atbalsts un palīgs dzīvot dzīvi. Tas ir ceļojums, kurš palīdz mums dzīvot. Tas ir līdzgaitniecisks ceļojums.
Jo baznīcas gadā visi svētki un punkti ir kā tādi pavadoņi, kas nāk ar mums mūsu dzīvē. Palīdz mums attīstīties, augt, pastāvēt, jo visi punkti, visas stacijas ir saistītas ar Kristu. Tieši tajās stacijās un punktos mēs atkal varam dabūt dzīvē jaunu enerģiju, izkustināt to, kas mūsos noblaķēts, samezglojies. Baznīcas gads ir atbalsts, vai mēs būtu dzīves kustībā, vai arī mūsu dzīves būtu, ja tā var teikt, apaļas, vai tās kustētos. Vai tur, kur ir mūsu dzīves svarīgākie aspekti, tur būtu kustība un dzīvība, nevis sastāvējies dīķis. Vai mūsu dzīves svarīgākie aspekti nepārvērstos kādās iebalzamētās, iestiklotās svētvietās, pie kurām šad un tad atnākam, apskatamies, nesaprotam, ko ar tām darīt un ko tās dara ar mums. Baznīcas gads ir kustība, kas grib darīt mūsu kustīgākus un dzīvīgākus. Tas grib mūs izkustināt no mūsu krīzēm, slimībām, traucējumiem, paralīzēm, problēmām. Nevis, vai mēs tās aizmirstu, vai ātri atricinātu, bet vai tām pēc iespējas mazāk, vai tās pēc iespējas mazāk mums traucētu dzīvot. Vai arī, vai mēs iemācītos dzīvot un būt dzīvi ar tām visām kopā. Baznīcas gads ir kustība, kurā mēs mācamies, ka viss drīkst būt tāds, kāds tas ir. Tā ir liela lieta. Iemācīties, ka viss drīkst būt tāds, kāds tas ir. Ka dzīve drīkst būt ar sāpēm un izmisumu, ar ilgām pēc nāves vai izsaukumu pēc prieka. Ka dzīve, un arī mēs katrs, mēs drīkstam būt priecīgi un apmierināt, dejot un dziedāt, bet mēs drīkstam būt bezcerībā, rūgtumā, rezignācijā. Viss mūsos drīkst būt, gan sevis, gan citu, gan Dievu priekšā. Tāpat kā baznīcas gadā, ir viss, kas ir iespējams cilvēku dzīvē. Nekas netiek kritizēts, noviekts, nekas nav slikts, nekas nav tabū, viss ir izjūtams, izsakāms un pēc iespējas necenzētāk. Jo to labo veido nevis labais, bet viss, kas ir, arī tums, arī ēnas, arī nāve. Tikai tad rodas labais. Tāpēc arī baznīcas gads ir, jā, nevis mūsu dzīves spogulis, bet dzīves pilnības spogulis, Kristus spogulis. Advents ar gaidām, cerību, nepacietību, Ziemassvētka ar prieku, apmierinātību, atviegojumu, zvaigznes diena ar ziņkāri, meklēšanu, neziņu, dāvināšanu, gavēņu vaiks ar baudīšanu, nacacīšanos ar ķermeņu izjūtām, pūpolsvētdiena ar vīksmību un gavilēm, zaļā ceturtdiena ar vilšanos, atvadīšanos, sērām, neusticību, nesapratni, vientulību, lielā piekdiena ar ciešanām, badu, svāpēm un nāvi, klusā sestdiena ar augstumu, depresiju un elvi, lieldienas ar bailēm, šaubām, cerību, dzīves prieku, krīžu pārvarēšanu, debesbraukšana ar šķiršanos, atraisīšanos, atbildību un svētību, pļauju svētku ar pateicību un ka mēs izbaudam to, kas izaudzis. Tad nāk reformācijas diena ar šaubām, kritiku, skepsi, sacelšanos un pretrunām. Un visbeidzot mūžības svētdiena ar sērām, zaudējumu, mīlestības miršanu, pabeigtām attiecībām. Un tā tālāk, vesela buķeta dzīves pilnība šajā ceļojumā katru gadu no jauna, tajā ceļā, kas mums aiz muguras un arī priekšā. Un varbūt lielā vieta ir visam ļaut būt, un tomēr nekam no tā nevergot. Kad šādu lūkojamies baznīcas gadā, varbūt to ir iespējams izteikt vēl vienā tēlā. Baznīcas gads ir iniciācija. Tas mums palīdz dažādu formu un rituālu veidā tikt iniciētiem patiesā dzīvē. Jo tas ļauj mums atgriezties pie neatricinātā, mierīgi necensties visus mēzgus atraisīt uzreiz, jo tas ir cikls. Mēs atkal pēc gada būsim tur, kur šodien, un varēsim apskatīties jau varbūt ar jaunu skatu, kas mainījies, ko varam tagad, ko nevarējām iepriekš. Tas ir viens cauri dzīvē nepārtraukti ejošs izaugsmes ceļš, tapšanas ceļš, kas vienmēr sākās ar dzimšanu un beidzas ar miršanu. Tāda ir dzīve.
un tāds ir baznīcas gads. Šodien šo ceļojumu noslēdzam gada ilgo. Mūžības svētdienā mēs domājam par to, kas šajā gadā zaudēts un kas ir beidzies. Un vienlaikus skatāmies uz to, kas katrā no mums laužas ārā un grib dzimt. Arī nāve ir mūsu pavadonis. Arī nāve ir līdzgaitniece mūsu dzīvē un baznīcas gadā. Nāve nekad nav pārāk tālu no mums. Viņa atrodas vienmēr rokas stiepiena attālumā aiz nākamā pagrieziena. Tā vienmēr ir mums līdzās. Un mēs varam runāt ar šo pavadoni. Varbūt viņi ir daudz gudrāk, nekā mums šķiet. Varam vienmēr viņai pajautāt, kā tas vai cits, par ko mēs dzīvē milzīgi satraucamies, sacipjamies, kas izsit mūs no sliedēm, kas liekas, nu, kā tas izskatās nāves priekšā? Kad dzīves vidū mēs tiekam nāves apņemt, kā Luters saka. Par to mēs šajā svētdienā domājam vairāk. Un tomēr nevienā stacijā baznīcas gadā mēs neizkāpjam pavisam. Baznīcas gads ir kustība. Mums nav jāizkāp, jāpaliek tur uz mūžiem, gaidot, ka kāds mūs vedīs nezin kad tālāk. Vilciens mūs vienmēr pagaida. Dodams mums tik daudz laika, cik mums vajadzīgs, tomēr pacietīgi gaida, vai mūs vestu tālāk. Mums nav jānobīstas arī no nāves stacijas. Arī šajā stacijā jāizkāpj, nav jāpaliek aiz aizvilktiem logiem, jo izmisums un bezcerība, bezjēdzības sajūta ir vajadzīga, lai mēs labāk aptvērtu, kas mums ir un kas mēs esam. Jo mēs jau neviens nezinām, kad pienāks mūsu gals. Un varbūt ir svarīgi mācīties dzīvot atvadoties no nepiepildītiem sapņiem, nesasniegtiem mērķiem, izjukušām attiecībām, pazaudētiem cilvēkiem. Ja varbūt šajā stacijā dzīve izgaismojās kā nevienā citā. Un vienlaikus varbūt tieši šajā stacijā mēs iegūstam jaunu spēku un iedvesmu, doties ar priecīgu sirdi pretī visam, kas mūsu dzīvē dzimst un vēl dzims. Varbūt šī stacija vislabāk mūs iesakņo realitātē. Un mēs varam novērtēt arī to pavisam mazo. Kas ir tas, kuram tu nedrīkst paskriet garām kā viens turists pūls. Un doties pretī adventam, un doties ar priecīgu sirdi, dzīvot nedaudz citādāk, pieļaut tajā kādas jaunas smaržas, garšas, krāsas, toņus, kaut ko no tā, ko esam ļāvuši iemājot mūsos šajā ceļojumā apkārt baznīcas gada pasaulē. Baznīcas gads nav atkārtošanās. Tā ir pakāpšanās. Tas ir kā ceļš pa spirālu veidu kāpnēm. Mēs vienmēr atgriežamies turpat, kur bijām, bet viens stāv augstāk vai zemāk. Un mums pavarās jauns skats. Mums pavarās jauna iespēja, mums pavarās jauna pieredze, jauna dzīves izjūta. Un ja mēs esam sadzirdējuši tajā brīdī, ka mūsu dzīve skan vienu oktāvu augstāk vai zemāk vai vienkārši citādāk, Tas nozīmē, šajā baznīcas gadā arī pie mums kaut kas ir pamainījies. Arī šajā baznīcas gadā mēs esam bijuši dzīvi, mēs esam turējušies kustībā, mēs esam dzīvojuši dzīvu dzīvi. To arī vēl jums jaunajā baznīcas gadā piedzīvot. Doties šajā ceļā caur visām stacijām un punktiem, visās izkāpjot, nevienai pāri nepārvecot, Un zinot, ka ir kāds, kas mūs vienmēr pagaida un grib mūs vest tālāk. Uz mūžību. Uz to, kas augstāks par visu, ko mēs varam aptvert, izteikt un saprast. Uz patiesību, kas ir tikpat patiesa, kā tās pretstats. Āmen.